Kāds kā jaunībā, bet var ar viņš aizskriet. Labi iespēles soda laukumā Marhijevs! Marhijevs, ko izdara! Apskrien aizsargu un triec bumbu vārtos Somu futbolēs! Atkal vadībā ir Jūrmalas Spartaks! Manuprāt, tie ir pirmie vārti, atmām Marhijevam virslīgā, tā diezgan piecīgi viņš nosvina, aiziet projām no Zelmaņa un triec bumbu vārtu tālajā stūrī!